Es vienmēr esmu gribējis mājas bibliotēku. Man liekas, tas man ir no bērnības, jo mūsu vecajās mājās Bulduros, mūsu dzimtas mājā, ko būvēja mans vectēvs, bija plaša bibliotēka. Un tad mans vecāks aizveda uz Sibīriju, un mūsu mājā ievācās cilvēki no plašās Padomju Savienības. Un mūsu dzīvoklītis bija tik maziņš, ka mēs nevarējām tās grāmatas nekur izvietot. Un tā tās tika lēnām izvezātas. Un tad es arī lasīju 19. gadsimta romānus, un man likās, ka tas ir kaut kas tik brīnišķīgs tajās vietās, kur kāds paņem cigāru, aizkūpina vai glāzīt šeriju un ieiet bibliotekā, palasīt grāmatas. Un arī bērni parasti slēpās bibliotekā un lasīja grāmatas kaut kur noslēpušies stūrītī. Un tā pamazām tā grāmatu vākšana savai bibliotekai man sākās. Es neteiktu, ka tas bija ļoti apzināti, bet es diezgan spontāni pirku grāmatas īpaši padomju laikā, jo man nebija nekad neviena tāda cilvēka, kas man varētu pastāstīt, kas ir laba literatūra vai ieteikt labu literatūru, jo man ģimene absolūti nebija saistīta ar literārām aprindām. Un tad tā grāmatu pirkšana bija tā ļoti haotiska. Bet es esmu arī gar miskastēm staigātāja. Un tas nozīmē, ka pavasaros, tad, kad cilvēki pērk īpašums vai nomirst kāds tuvinieks, tad viņi konstatē, ka tās grāmatas, kas viņam ir viņa plauktos, viņam nav vajadzīgas. Bet es to nenosodu absolūti, tas ir normāli. Un tad viņi saliek tās grāmatas tādās kastītēs vai miskastes maisos un noliek pie miskastēm. Un tad tāda cilvēka kā es tās apstaigā un paskatās, kas tur labs atrodams. Un šī ir tikai ļoti maz daļiņa, ko es esmu tur atradusi, bet viens no tādiem jaukākajiem maniem ieguvumiem ir Ibsena un Šekspīra lugas. Lūk, jau ar lapiņām ir lasītas. Un divas man ļoti vērtīgas grāmatas, faktiski pērles, ko es esmu atradusi, tā ir franču modernā mūsdienu dzejas izlase. Es tevi turpinu Mājas Silmāls tulkojumā, atzējojumā un sakārtojumā. Un šī grāmata priekš manis ir īpaša, un tur ir arī Kurta Frīdriksona fantastiskas ilustrācijas, jo es savu laiku to aizņēmos no Ulža Bērziņa, un es būtībā atklāju sev tādu īpašu, ļoti burvīgu pasauli ar lielisku franču modernistu dzeju. Un mans mīļākais autors, ja tā var teikt, ir Andrē Bretons ar savu garo dzejoli Mana sieviete ar ugunskura matiem, seriālists. Un tā pasaule bija tik plaša, ko es ieraudzīju. Un es sapratu arī Mājas Silmāls to vēlmi gan izvēlēties šos autors, gan tos atzējot, gan sakārtot tieši tā, kā tas ir, lai padomju cilvēks varētu ieraudzīt šo dzejas pasauli plašāk. Riskējot ar savu brīvību, protams. Un šī grāmata priekš manis ir ārkārtīgi vērtīgs atradums. Otra grāmatiņa arī dzeja, ko es arī atradu pie miskastēm, ir Linards Laicens, Hotei, kas arī ir ar Kurta Frīdriksona ilustrācijām, kas ir veltījums viņa mīļotajai sievietei, Annai Lācis, kas, man liekas, ir viena no skaistākajām mīlas lirikām, kādu es jebkad esmu lasījusi. Un, ar dzeju man vispār ir tā, ka dzejas plaukt man ir kādi 5. Es jau no padomu laikiem esmu pirkus dzejas krājumiņus, jo mums brauc uz padomu skolu dzejnieki ar savām grāmatiņām dzejas dienās, un tās grāmatiņas maksāja 20 kapeikas, un tās izdeva 1000 eksemplāru. Un es arī tās iegādājos un lasīju, un maz kas varbūt man ir palicis atmiņā, bet tas kaut kas man ir palicis no tā visa, bet laikam viens no maniem vistuvākajiem autoriem, dzejniekiem ir Edvīns Raups.
Jo man, protams, ir visi viņa krājumi, bet šis ir tās ļoti, man liekas, tāds arī, man tāds īpašs krājums neputni izdotais, izdotā grāmatiņa, un tad ir tā, ka es reizēm lasu tās 5 rindiņas, kurā 1, 2, 3 vārdi, un tad ilgi blenžu sienā, jo ne uz sienā es blenžu. Man liekas, ka dzēja vispār ir tā, ka tur ir jāspēj dažos vārdos pateikt to, ko nevar pateikt vārdos. Bet, tāds paradoks, un tad aiz tā vēl ir jāpliek telpai, kur tam lasītājiem ieiet un dzīvoties, un kaut kā Redvīna Raupa man tieši tā vistiešākajā veidā ir bijis. Es varbūt vienu mazu dzējolīti nolasīšu. Melnu jēru blējas klusā pamestā baznīcā, bet Dievs manī kavējas, vai nogaida uz citu gliku. Vēl viens dzejnieks, kas man ir arī ļoti tuvs, ir Kārlis Vērdiņš, un šī grāmatiņa pieaugušiem. Varbūt tāpēc, ka es arī esmu tajā vecuma kategorijā, kad mēs jau sakām par cilvēkiem, ka viņi ir pieauguši cilvēki. Un kaut kā man ļoti sasaucās šī grāmata ar to, kā es jūtos šajā laikā, ar to manu pieredzi. Un es vienmēr esmu abrīnojis arī Kārļa to spēju sabalansēt, to satura dziļumu ar tādu ļoti gaišu humoru, bez tādas aizvainojuma nots. Un tad pie manis atnāk arī grāmatas caur cilvēkiem. Es atceros, Ilmāram Blumbergam bija burvīga izstāde, ja nemaldos, Arsenālā vērienīga, un viņam bija intervija avīzē, kur viņš citēja dzejoli, Himenes dzejoli, viens pats. Tas ir spāņu dzejnieks, un es tik ļoti tajā brīdī viņu sapratu. Jo es tieši biju arī tādā, laikam bija sākus rakstīt, un tas radošais process, tu esi tik ļoti viens pats tajā procesā. Būtībā tu esi tikai demiurgs, tu radi savu pasauli, un tad tu esi tajā pasaulē viens pats. Pat ja tev kāds palīdz vai kaut kas tev palīdz, tu vienalga esi tajā savā radīšanas pasaulē viens pats. Un tad Čekureku Neputnam iznāk spāņu dzejas antoloģija, kurā arī ir šis Himenes dzejols, un man nekas cits neatlika kā lasīt arī pārējos, par ko es ļoti priecājos. Tad manā bibliotekā ir daudz mākslas grāmatu, jo īpaši tad, kad es ceļoju un apmeklēju muzejus un izstādes, es ieraugu pēkšņi autoru un viņa darbus, kurus nekad neesmu zinājusi, neesmu pazinusi. Un tie man tik ļoti saviļņo, ka es tipinu uz muzeja veikaliņu un lūkoju pēc šī autora darbu katalogiem. Un šis ir viens no pēdējiem katalogiem, ko es pirms mēneša nopirku Varšavā. Tas ir Jozefs Čalmonski, viens no slavenākajiem poļu gleznotājiem. Un tur bija ļoti vērienīga izstāde no viņa pirmsākumiem, Dairētas pirmsākumiem līdz pat mūža beigām. Un man šī izstāde ārkārtīgi iespaidoja, jo tas bija tāds, no tādas kaislīga sākuma, kur viņam zirgi ir kā tādi traki suņi un visi tie cilvēki tik koši un krāšņi, līdz tādai absolūtai kontemplācijai mūža beigās un rāmām, rimtām ainavām. Tā kā es esmu tikus arī pie... Man vienmēr patīk mazliet pakavēties šajos katalogos, vienkārši lai nostiprinātu kaut kā to viļņojumu sevī, ko man šie darbi ir radījuši. Un tā es arī uzzinu daudz ko par autoru dzīvi un viņu dairadi, un tas, protams, manī paliek. Jā, un tad runājot varbūt par bērnību, es biju lasītāja no agras bērnības, lasīju daudz, bija tāds introverts bērns, un vismīļākā vieta man bija dīvāns un grāmatas. Vismīļākā grāmatiņa bērnībā man bija Sniegbaltīte un 7 rūķīši. Man vispār patika visi tās grāmatiņas, kas bija, kuras izdeva tajā laikā, bija Īkstīte, Pelnšķīte,
Sniegbalti, sarkangalvīte un vilks. Un tad man veidojās arī tādas vērtības. Un man šķiet, ka tas tikumiņš, čaklumiņš, labsirdība un pieticība, ka tas ir tas pareizais ceļš, lai tu satiktu princi visā tajā prinča estētikā un baltā zirgā, protams. Un tad tu sāc iepazīt pasauli visā tās krāšņumā, visā tās neglītumā. Un pie tevis sāka nākt citas grāmatas, un tu atrodi vēl citas nianses, kas vairs tik ļoti neatiecās uz principu baltā zirgā. Un tā pie manis atnāca pirmais domātājs Vinijs Pūks un vientuļnieku sabiedrotais un draugs Karlisons, kas nu jau ir pārcēlušās šīs grāmatas mans meitas plauktiem. Tad man ļoti arī patika, kādas grāmatas varēja toreiz nopirkt, Fenemars Kūpers, Piedzīvojuma romānu, Konans Doils un Dimā. Un tas viss arī mani kaut kādā veidā ir veidojis, un tad jau nāca Gundaga Repša ar savu metāla sēriju, kas man bija ļoti nozīmīgi tajā laikā, ka tu esi tas pusaudzis, un pēkšņi ir kāds autors, kurš saprot un runā to, kā tu tieši tajā brīdī jūties. Un tas man bija ļoti svarīgi. Un tad jau pēc kāda laika arī bija Dainis Tabūns pirmā reize. Tas gan ir cita paudze jau, bet vienalga, tā personības veidošanās, pieaugšanas momenti un sevis meklējumu, tie ir svarīgi jebkurā vecumā, jebkurai paudzē. Ļoti vērtīgs darbs. Man ir bijuši, ne visas grāmatas ir palikušas manos plauktos, jo man ir bijuši gan dāmu romānu periodi, gan garīgo meklējumu periodu dažādos virzienos. Un faktiski šīs grāmatas jau vairs nav atrodamas manos plauktos. Bet, ja tās nebūtu bijušas, visticamāk, man būtu grūtāk tikt pie citām nākamajām vērtībām un grāmatām. Un ja mēs runājam par tām grāmatām, kas, kā tagad ir moderni teikt, kas ir mainījuši tavu dzīvi vai ietekmējuši rakstniecību, tad pirmā grāmata man pilnīgi noteikti ir šī, Mikolajs Lažīnskis grāmata, Ingmārs Balodas tulkojumā, kas mani absolūti satriec. Un satriec tādā veidā, ka tas būtībā ir dzimts stāsts, bet katra nodaļa ir pusotras lapas gara. Pārsvarā ir dialogi, bet tad, kad tu to grāmatu izlasi, tu esi visu sapratis par šiem cilvēkiem, par viņu drāmām, par ļoti precīzi teksts, ļoti precīzi valoda. Tā kā vārdojums gandrīz, kur tu vienkārši saproti visu, kas notiek ar tiem cilvēkiem, tu izjūt viņu likteņus, viņu sāpes, viņu pateikto un nepateikto. Un tas man likās, ka tā ir tāda vērtības, ko vajadzētu tā kā mēģināt tiekties, un tāds ceļa rādītājs. Tā lēnā garām mēs uz to ejam. Varbūt, ka otra grāmata, otrs autors faktiski, kas man ir ietekmējis, man rakstniecība Ralfs Monro, Dārgā dzīve, Silvijas Brītas tulkojumā, kur arī ir šī smalkā psiholoģija. Un tāds ļoti izsmalcināts valodas un teksta vērpums. Un arī tās pateiktais, nepateiktais, kas tik dziļi ieiet manī kā lasītājā. Un šī, par vienkāršajām cilvēku dargajām dzīvēm, kas man arī ļoti ir savalgojis un ļoti valdzinājis šī grāmata un vispār šīs autors darbi. Trešā grāmata, kas man ir ļoti nozīmīga, ir Andris Neburgs Tums Tum. Es esmu šeit arī savākusi viņas intervijas no žurnāliem.
jo šo autors lasīju vēl arī pirms tam, kad es vēl nerakstīju literatūru. Tad, kad es sāku rakstīt literatūru, tad šī grāmata man faktiski stāvēja uz galda kā bībele. Jo tad, kad manī pašā sākās tāds izmisums un bardaks, ka tu vairs neko nesaproti, kā rakstīt un ko rakstīt, tad es darīju tā, es vienkārši atvēru šo grāmatu un lasīju Andras tekstu. Un es lasīju to tekstu, un tur tas talanta vēriens un tā brīvība, ar kādu viņa rakstīja. Vienkārši es jūtu, un es tad pamazām jūtu, kā manas domas sakārtojas. Manas domas sakārtojas, un es gūstu kaut kādu skaidrību, kaut kādu mieru sevī. Jā, un es varu turpināt tālāk. Tā kā šī grāmata man ir pārlasīta, ir 2 eksemplāri, gan vecais, gan jaunais, un joprojām es tajā ļoti bieži ieskatos. Tas ir tas talanta vēriens, laikam, ko grūti izskaidrot. Viņš ir. Tad vēl viens autors, pat ne grāmata autors, kas man ir ļoti ietekmējis, ir Ernests Hemingvejs. Tā arī visur man ir lapiņas, kuras kaut ko esmu pierakstījusi. Protams, ka viņam ir brīnišķīgi romāni, bet man ļoti saista tieši viņa īsie stāsti, jo tas tā metode, tā saucamā aizberga metode, kā viņš rakstīja, stāsts it kā ir par kaut ko vienu, bet tas īstais stāsts ir tur dziļumā, tur apakšā, un tikai pašās beigās viņš tik burvīgi to visu savalk kopā un izceļ ārā, un tad ir tāds jā, tā kā arī Ernests Hemingvejs noteikti ir pielicis roku, pat nezinot varbūt tam, kā es rakstu varbūt tā. Hermans Hesse, Kurvijas, īstenībā ir iespaidojis man vistiešākajā veidā, jo uzrakstot ierosināju man uzrakstīt stāstu krājumu, tad redzēs, jo tas, kā viņš apraksta to savu viesošanos kurortā, ārstējot savu īšjasu, to satiktos cilvēkus, kurus tu visticamāk nekad dzīvē nesatiks vairāk, bet kuri atstāja tevī pēdas. Un arī man tas kaut ko ļoti iepatikās un aizķērās, un es uzrakstīju arī šo krājumu, kurā arī it kā daudz ceļojumu piezīmes, bet stāsti ir par cilvēkiem, kuri atstāja tevī nozīmīgas pēdas, kuras vairs tu nekad savā dzīvē nesatiksi. Bet tā tas ir. Jānis Krūmiņš tulkoja šo brīnišķīgo grāmatu. Jā, un tad šis ir tas gadījums Džons Viljams Stoners romāns, arī Silvijas Britas tulkojumā, kur šis laikam ir stāsts par to, ko mēs sakam, tāds klišejisks teiciens ir par cilvēkiem, ka par jebkuru cilvēku var uzrakstīt romānu. Un šis ir tas gadījums, kad par cilvēku, protams, varbūt mums nezinām izdomāt, bet ir uzrakstīts romāns no viņa dzimšanas līdz pat mūža izskaņai, bet tas ir uzrakstīts tik talantīgi, tik piepildīti, ka šī dzīve, kas it kā varbūt pat liekas, vienkārši dzīve, tā pieaugšana, mīlestība, sabiedrība, mīlestība uz literatūru, mīlestība uz lietām, kas tev ir būtisks dzīvē, un līdz pat tavam aiziešanas brīdim. Bet šis darbs ir uzrakstīts, tas joprojām manī viļņojas, un ik pa brītiņam arī es ieskatos šajā grāmatā, īpaši tajā nodaļā, kur ir aprakstīta mīlestība. Jo, man liekas, tas ir ļoti reti, ka to var izdarīt bez tādas, bez tāda, mazliet tāds vulgārs pieskaņas varbūt, vai kaut kā tā. Jā, šis ir tāds romāns. Un ir tāds grāmatas, kuras ir jālasa klusumā. Un man tāda grāmata, viena no pēdējām grāmatām, kuras lasīja, ir Undīnas Radzevičūts, lietuviešu rakstnieces grāmata Zivis un pūķi, Dācis Mējers tulkojumā. Un šo grāmatu man tiešām izdevās lasīt klusumā, tādā nosacītā klusumā, kad tur esi ārpus Latvijas,
es cēlos ļoti agri no rīta un vienkārši lasīju šo grāmatu. Un es tik daudz uzzināju par viņu ļoti niansētu, ļoti smalkām niansēm uzrakstīt grāmatu. Es tik daudz uzzināju par Āzijas kultūru, Eiropas kultūru, Āzijas mākslu un Eiropas mākslu un tiem punktiem, kur notiek kur iespējama šī saskara un kur šī saskara nekad nebūs iespējama. Un tur ir tā drāma. Un paralēli norit stāsts tepat mūsdienu Lietuvā starp 3 sievietēm par viņu attiecībām, kur arī ir šie te punkti, kuros notiek šī saskara un kuros šī saskara notiek kaut kādā citā līmenī. Un tas man tik ļoti sajūsmināja tieši kā tas ir uzrakstīts un kā tas viss ir sausts kopā. Jā, ka šī ir viena no manām arī ļoti vērtīgajām grāmatām. Un tad es esmu ļoti pateicīga Mārai Poļakovai, kurai ir pašaizliedzīgi tulkojusi šīs burvīgās Serhija Žadāna grāmatas ukraiņu autori Mezopotāmija, Džespār Donbas un internāts. Pilnīgi tāds tirpiņas tā kā iet par kalniem, jo viņš tieši tā arī raksta ar tirpiņām par miesu, jo faktiski šī nebija varbūt pati pirmā man saskara ukraiņu literatūru, bet laikam viss tāda vērienīgākā, jo tas, kā viņš raksta par savu tautu, par saviem cilvēkiem, par tās izturību, par sirdsapziņu, par to, kas tagad ir tik ļoti būtiski, tieši šajā laikā. Un arī šī bija pēdējā grāmata, ko izlasīju internāts, kur būtībā ir piedzīvo tādu sāpīgu kontūziju un lielu mīlestību vienlaikus. Un tas ir tā ir šo grāmatu bezgalīgā vērtība, ko mēs tagad varam lasīt, un varbūt tas arī mūs iedvesmo, turpināt palīdzēt, turpināt cerēt un turpināt būt cilvēcīgiem. Jā. Un tad ir viena autore, ko es gribētu noteikti pieminēt, Regīna Ezera, kas man ir ļoti tuva autori, nozīmīga. Un viņas triloģija, Nodevība un varmācība pat ar savu vēju. Un šajās grāmatās ieskatos diezgan bieži mūsu prozas grandāmas un arī raganas rakstītajā. Īpaši šajā grāmatā Nodevība, tur ir tas brīnišķīgais apraksts par talantu, apdāvinātību un kritiku. Un tad tas, man liekas, ir tik ļoti spēcīgi uzrakstīts, ka es ik brīdi viņam tur ieskatos, īpaši tad, kad man ir tāds šķērms noskaņojums, un tad es palasu, un tad es tā padomāju, interesanti, kurā līmenī es esmu šobrīd. Un es vēl domāju, ja viņa būtu dzīva un viņa ierakstītu kaut ko tādu Facebookā, tad visticamāk tas būtu milzīgs skandāls. Bet es joprojām priecājos, ka cilvēks kāds to ir uzrakstījis un pateicis arī skaļi. Un šī grāmata Varmācība man arī ir ļoti dziļi saviļņoja, jo būtībā jau tu tikai staigā sievietei ar sunīti pakaļ pa mežiem un cilvēku mājām, bet beigās tu esi tā kā izbridies pa cilvēku citu liktiņiem kā pa savējo. Un tā ir tā lielā jauda, kas piemīt izciliem rakstniekiem. Un viena no pēdējām grāmatām, ko es esmu lasījis un gribētu pieminēt, ir Džēna Andersona Herbārijas ar ledus puķēm. Un es ļoti priecājos, ka mums ir šāda autori, jo tas, ar kādu empātiju viņi raksta par saviem varoņiem, preparē šos varoņus līdz pašam kodolam, tas ir abrīnojami, un arī savalkot kopā, sajaucot kopā realitāti ar maģisko reālismu. Un šī grāmata būtībā ir būtiska ar to vidi,
kurā tas notiek, jo tas var notikt jebkur. Tāda pilsētiņa var būt jebkurā pasaules malā. Un te, man liekas, Džena mēģina atbildēt uz ļoti būtisku jautājumu, kā rodas ļaunums. Un vainīgais šajā stāstā vienskaitlī vispār neeksistē, jo šeit būtībā ir stāsts arī par sabiedrību, par atbildību, bezatbildību un arī principā par to, kā šis ļaunums attīstās. Jā, grāmatu man ir daudz, par visām varētu kaut ko pastāstīt, bet ne šodien. Par savu biblioteku es gribētu pateikt tā, ka man nav būtiski, vai kaut kas paliks pēc manis, vai tā biblioteka saglabātu pēc manis, jo es noteikti nedraudēšu saviem radiniekiem, ka es nākšu pie viņiem ļaunos murgos, un tad kaut kāds rūķīts viņiem kaut ko slikti izdarīs, jo es nepaģērēšu šādu vajadzību priekš sevis, ka tai biblioteka obligāti jābūt saglabātai, bet kaut kas noteikti paliks. Un varbūt arī paliks kāda grāmata, kurā ir šāds te ekslibris, ko uzdāvināja, tādu zīmoziņu man uzdāvināja manas literārās akadēmijas grupiņas dalībnieki, kur man bija gods vadīt 1 gadu ar manu vārdu un uzvārdu. Varbūt kāds varbūt pašķirstīs, Horāts, kaut kur dzirdēts vārds uzvārds, un ar to jau būs ļoti labi, jo vienmēr jau kaut kas paliek. Tie lasāmie rīti, rēnie, klusie un tādi ļoti saturīgie, tie man ir tad, kad es kaut kur ceļoju. Jo tā ikdiena tomēr ir tāda, ka tur tas rīts ir, rītam es atvēlu to savu rakstīšanu, jo tad es arī ceļos ļoti agri un tad es rakstu, bet tā lasīšana, tad man ir tā, vai nu es to daru kādu stundu, 2 dienā, man ir tāds, es vienmēr mēģinu atlicināt kaut kādu laiciņu lasīšanai. Un īpaši tagad tu pēti kaut ko, un tad vienkārši tā lasīšana, tā ir kaut kāda nedēļa, tu lasi visu kaut ko, nedēļu 2, visu kaut ko lasi, reizēm pat ilgāk, tāpēc, ka tas darbs ir tik vērienīgs, ka tev vienkārši ir jāizzina. Gribas izpētīt visu, ko var atrast par šo laiku vai par šiem cilvēkiem, un reizēm pat tas ir līdz florai un faunai, ja, aiziet, jo tas ir ļoti būtisks, šīs detaļas ir ļoti būtisks, un tas prasa laiku, bet man pie gultas ir parasti 3 eksemplāri, dzēja, daļliteratūra un kaut kas no dokumentālās prozas vai no mūziņu literatūras, vai arī kaut kas varbūt no domātāju darbiem, ja, jo tad es kaut kā sakompilēju to savu, tās manas smadzenes tad kaut kā darbojās šajos visos līmeņos, un tad es gūstu to lielāko ieguvumu priekš sevis. Un jā, un tā principā tā paiet mani vakari. Es pilnīgi noteikti nebaidos iespaidoties. Es lasu daudz. Es lasu tiešām daudz, un es mēģinu arī uztaustīt tās grāmatas, kuras man būtu tās vērtīgākās, pagaidām man izdodas. Un īpaši šobrīd es rakstu tādu krājumu, kur tā vide tā kā notiek citā laikā, un man ir ļoti būtiski daudz lasīt par vēsturi. Ļoti daudz grāmatas lasu par vēsturi, gan daļliteratūru, gan tieši vēstures grāmatas un vēsturnieku pētījums. Un tas man bija pilnīgi tāds, es atklāju tādu pilnīgi jaunu pasauli priekš sevis, ka es tieši tā, lasot un iedziļinātos citu autoru darbos, es varu atrast to kodolu tam savam stāstam, un to visu tad savalkot kopā, tad tur tas kristāls rodās.